Šodien mēs viesojamies plastikas ķirurģijas klīnikā ar 28 gadu pieredzi. Tās dibinātājs ir Jānis Ģīlis, viens no vadošajiem plastikas ķirurgiem Latvijā un Latvijas plastikas ķirurgu asociācijas prezidents. Ir daudz cilvēki, kas ir domājuši par to, ka viņi vēlētos mainīt kaut ko savā sejā, ārējā izskatā. Kādas mūsdienās ir iespējas? Ir divi veidi iemesli, kāpēc cilvēki nāk pie plastikas ķirurgiem runāt par seju. Pirmais iemesls ir iedzimtas lietas. Cilvēks ir piedzimis citādāks nekā pārējie. Vai nu viņam ir kaut kas ļoti šķīps sejā, vai kaut kas neattīstīts, vai tieši otrādi pārāk liels, te varbūt vai par degunu, vai par ausīm, vai par kādām citām sejas daļām. Un vēlas koriģēt to, lai būtu līdzīgāks, vai pareizāks, vai normālāks. Otra daļa ir normāls novecošanas process. Ja mēs skatāmies vēsturiski, tad pirms gadiem 20, 30, lielākoties sievietes bija plastikas ķirurga lielākā klientu daļa. Viņas gaidīja, kamēr visi pavisam slikti, kamēr viss ir sašļots sabrucis, un tad nāca, tā teikt, uz kapitālo remontu. Šobrīd dzīves ritmas ir uzlikts savus noteikumus. Viņš saka, ka tenī dzīves ritmā un tenī sacensībā ir visu laiku jābūt labā formā. Un tāpēc nevajag gaidīt, kamēr viss ir ļoti slikti un tā teikt nāk uz kapitālo remontu, bet saulēcīgi šīs novecošanas pazīmes koriģēt. Un modernā medicīna piedāvā ļoti daudz un dažādas iespējas. Jā. Ja kādreiz tā bija tikai ķirurģiska operācija, tad šobrīd mēs ar dažādām minimāli invazīvām procedūrām vai injekcijām mēs varam sasniegt ļoti labu rezultātu un tā teikt, tā normālā novecošanas procesa pieturētais astītis, lai viņš tik ātri neiet uz priekšu. Kādas ir iespējas mūsdienu sejas estētiskajā ķirurģijā? Atkarībā no tās vēlmes, ko mēs gribam sasniegt, cik ātri rezultāti mēs gribam, cik ilglaicīgi noturīgi rezultāti. Tradicionāli pie ķirurga nāk tad, kad liekas, ka kaut kas ir jāgriež, jāstiepja un jāpievelk. Un otra iespēja tad, kad mēs varam iztikt bez griešanas. Un tur ir visdažādākās iespējas minimāli invazīvām procedūrām. Jā, tās ir gan aprātu tehnoloģijas, kad mēs izmantojam fizikālus spēkus, jā, temperatūru vai augstumu, vai augstu temperatūru, vai lāzeru staru, vai radiofrekvenci. Un tā palīdzība mēs savelkam ādu un padaram viņu līdzenāku. Un mazāk grumbas redzamas. Tāpat arī inicējumie materiāli ir, kas iedarbojas uz grumbām, uz sejas ādas kvalitāti. Un tādējādi mēs varam tikt bez operācijas vēl ilgu laiku. Jāņa Ģīļa privātklīnika ieņem vienu no vadošajām vietām Baltijā starp plastikas ķirurģijas un estētiskās medicīnas iestādēm. Privāta klīnika nozīmē personīgu atbildību un lieliskus aprūpes apstākļus, garantējot labu rezultātu un absolūtu konfidencialitāti. Klīnikā lieto Eiropā certificētas tehnoloģijas un materiālus, vadošo ražotāju implantus, augstākās kvalitātes injekciju materiālus un medikamentus. Klīnikā darbojās trīs plastikas ķirurgi – medicīnas zinātņu doktors Jānis Ģīlis, dakteris Ansis Ģīlis un dakteris Jānis Lapiņš, kuri būs vislabākie sabiedrotie ceļā uz skaistumu un veselību. Kādas ir visbiežākās operācijas, ko cilvēki vēlas veikt? Mūsu klīnikā, tāpat kā visā pasaulē, biežākā ir visu veidu krūšu estētiskā ķirurģija, tā skaitā palielināšanas, formas maiņas, samazināšanas. Nākošā pēc popularitātes ir augšējā un apakšējā plakstiņa korekcija. Un trešajā vietā ir visu veidu vēdera plastikas, gan ar vēderādas nostiepšanu, kā arī viss tauku atsūkšanas, tauku pārstādīšanas. Kādas ir tendences un ko tieši cilvēki vēlas mainīt savā izskatā? Ja mēs runājam par seju, tad 35-40 gadu vecumā pirmās nodevīgās vārnu kājiņas ap acīm, vai rūpi rievas pierē, vai horizontālās rievas pierē, vai dziļas rievas ap muti, tas ir tas, ko cilvēki vēlas koriģēt un nepieļaut tālāk pasliktināšanās. Tālākam novecošanas procesam ejot, neraugoties to, vai sieviete vai vīrietis, tie ir plakstiņi. Augšējie plakstiņi sāk nokārties, viņi rada bēdīgi, vienmēr nogurušas skatienu, un tas ir tas, ko bieži ķirurgam prasa izlabot. Un šī te plakstiņa operācija ir ļoti labs veids, kā to var izdarīt, kas ir salīdzinoši priekš pacientu vienkārša operācija.
Nu, novecošanas procesam tālāk ejot, protams, tas ir kakls, tie ir vaigi, tas ir sejas ovāls, un tas prasa jau nopietnāk ķirurģiskie iejaukšanās. Ja mēs runājam par otru lietu sejām, tad tie ir iedzimti vai dzīves laikā iegūti defekti. Par bērniem runājot, diezgan bieži mūsu mīļie mājdzīvnieki nodara pāri, iekožot iekšā, jo tad suņa mute un zobi ir tieši tanī augstumā, kur ir mūsu mazie bērni skraida vai mazbērni skraida, un nereti mums nāks labot šos te dzīvnieku nodarītos bojājumus. Tāpat arī trauma rezultātā lausti deguni vai arī iedzimti defekti, kā piemēram liels vai atļupušas ausis vai neattīstītas ausis. Kā notiek atveseļošanās process pēc šīm procedūrām? Dažas inicējumās metodes, ka cilvēks uzreiz var doties atpakaļ savā ikdienas dzīves ritmā. Ir ķirurģiskās operācijas, kur ir jārēķinās ar zināmu diskomfortu vai tūsku vai asins izplūdumiņiem, kas pārējās varbūt nedēļas, divu nedēļu laikā pēc šīs manipulācijas vai operācijas.